par izcilo un ekstravaganto mākslinieku Kārli Padagu. Nesen ir izdots mākslas albums un tagad tapusi arī izstāde. Režisors Varis Piņķis un dramaturgs Ivo Briedis aktieriem Mārtiņam Upeniekam un aktrisei Ingai Tropai ir uzticējis grūtu uzdevumu. Minimālās dekorācijās izstāžu zāles Arsenāls foajē izspēlēt Kārļa Padaga krāsainās un traģiskās dzīves stāstu. Pirmizrādē ielūkojās Anete Lesīte. Man pārmet un prasa. Kāpēc jūs zīmējat tik neglītas bildes, kad pasaulē ir tik daudz skaistumu? Bet pasaulē ir arī daudz neglītā, un tas arī kādam ir jāzīmē. Vai tad jūsu rokoko tērpos tērptie aristokrāti ar savām pudrētajām parūkām patiesībā nebija smirdīgi un utēri? Viņa dzīve ir ļoti īsa, ļoti piesātināta, un viņš noteikti bija savu laiku huligāns, tas, kas izaicina sabiedrību, izaicina mākslas pasauli. Viņam tā māksla nav tikai kā darbs. Viņš to mākslu visu savu dzīvi ir pārvērtis mākslā, mākslas darbā. Man viņš liekas tāds netverams, tāds krūts džeks. Tiešām. Nu, es nezinu, man liekas, tas ir kaut kāds brīnums, kas ir bijis Latvijas tādā, nu, vēsturē. Padegs krāso melnus matus. Viņš izskuja matus no pieras, galvidu atstājot gandrīz pliku. Viņš pudrējas un dzīmē skaistumu mušīnas. Vīrietim no 20. Gadsimta jābūt elegantam no galvas līdz kājām. Pudrētam un mazliet švaukstīgam. Tas tiešām nav tas Padags, kas atklājas varbūt biogrāfiskās detaļās liecībās, bet nonākt pie tāda tēla vispārinājuma, kas kļūst par ierosmi citiem mākslas darbiem un spēcīgam līdzpārdzīvojumam citā mākslas veidā. Katrā ziņā man arī liekas, ka tieši tas līdzpārdzīvojums bija perfekti uzbūvēts šeit, ja? Jo nu, ir šī viena tā Padaga būtība, kur viņš rāda ar savu izdomāto tēlu, ja? Un otra, kādēļ viņa darbi joprojām mūs aizskar. Ne tikai tādēļ, ka viņam ir talants tajās visās kabatās, ja? Bet tādēļ, ka viņā ir vēl kaut kāda ļoti nu, dziļa un dzīva tāda nu, cilvēciska stīga.